Gandrīz 125 gadus žurnāls National Geographic raksta faktiski gandrīz par vienu un to pašu. Par mūsu vienīgajām, mūsu visu kopīgajām mājām, planētu Zeme, par tās plašumu un skaistumu. Tomēr katru gadu un katru reizi šis žurnāls atrod kaut ko jaunu. Nu pat 34 pasaules valodām, kurās runā žurnāls, ir pievienojusies 35. Latviešu valoda. Nacionālo ģeogrāfiju tagad varēs lasīt arī latviski. Like you said, where is Latvia? His question approximated that of all persons with whom I spoke. Citāts no apjomīgas 1924. Gada publikācijas par Latviju, ar kuru uzstāšanos sāk Nacionālās ģeogrāfu biedrības izpildu viceprezidents Terijs Ādamsons, varētu būt tikpat aktuāls arī šodienas pasaulē. Dažādu galvenokārt politisku apstākļu dēļ šī ilgu laiku palika vienīgā informācija par mūsu valsti žurnālā National Geographic, lai gan Latvijas universitātes bibliotekā sakrāta plāša ģeogrāfijas žurnāla kolekcija jau no 1915. Gada. Planētas plašuma izzināšanas spēks pievilka lasītājus arī cauri dzelzs priekškaram. Man apziņā tā ir kā nu, kultūras leģenda. Ja? Nu, kad es biju puika, tad jau nu, ko varēja redzēt no pasaules kinoteātros. Indiešu filmas varēja paskatīties, kā viņi smugi dzied un rikšo ziloņiem. Ja? Un, nu, bija tā, ka man tētim sūtīja to 60. Gadu beigas vai tā 70. Gadu sākums, kad ir no Amerikas latviešu sūtīja, nu tādu vēl pieļāvu, ka var sūtīt, to tas nav ideoloģiskais žurnāls, jā, un, teiksim, stāv pār politikai, un tad es tur tā nekā no angļulodas tad nesapratu, bet es atceros, ka jā, man tas bija tāds notikums tādu apskatīt. Tas profesionālais knips, manuprāt, ilgstoši viņiem jau ir, ka viņi māk sarežģītas nopietnas tēmas pasniegt teiksim, labā valodā un atraktīvā formā. Varbūt arī tā, ka gudras lietas ir garlaicīgas un interesantas lietas nav gudras. Ja, šai žurnālā ir īstais modelis, ka viņš ir gan gudrs, gan interesants, gan arī nu, viņš ir acī ļoti tīkams. Ja. Lai tas tā būtu, katras publikācijas sagatavošanā ir ieguldīts milzīgs darbs. Fotogrāfu un žurnālistu ekspedīcijas ilgst pat vairākus mēnešus, bet pēc tam katru faktu rūpīgi pārbauda dažādi eksperti un zinātnieki. Tomēr taisnība ir apgalvojumam, kā ar vienu fotogrāfiju var pateikt to pašu, ko tūkstošu vārdos. Really makes a good picture. Man laba bilde nozīmē tādu, kurā ir emocijas patiesība, un tajā ir kas tāds, ko cilvēki vēl nekad nav redzējuši. Kad es ekspedīcijā fotografēju, es pastāvīgi cenšos izdomāt tādu bildi, kuru vēl neviens nebūtu redzējis. Nofotografēt kaut ko pilnīgi jaunā veidā, kur gaisma, subjekts un subjekta emocijas apvienojas maģiskā mirklī. Marka Tīsena kaislība ir mēža ugunsgrēku fotografēšana. Uguns ir reizē postoša un skaista stihija, kuras varenumu cilvēki bieži neapzinās. Pēdējā laikā izzinošiem un zinātniskiem materiāliem par pasauli pievienojušies arī asi pētnieciskās žurnālistikas raksti, kas atmasko planētas samilzušās problēmas. Tas ir izdevums, kurā kaut ko aizraujošu un vēl neatklātu atradīs visu paaudžu lasītāji. Readers will be inspired to absolutely travel to some place. Mūsu žurnāls noteikti iedvesmos lasītājus doties ceļojumā. Mūsu apgādā iznāk arī ceļojumu žurnāls. National Geographic ir brīnišķīgs, jo pasaulē ir tik daudz vietu, uz kurām mēs varbūt neaizceļosim, jo tās ir geogrāfiski tālu vai fiziski nesasniedzams kā Everests. Bet tieši tāpēc mēs piedāvājam šo ceļošanu klubkrēslā, kad mājās sēžot var pārcelties uz tālām vietām. Atšķirībā no dažiem citiem Latvijā iznākošiem starptautiskiem izdevumiem, National Geographic pret vietējā satura publicēšanu izturas piesardzīgi. Vispirms nacionālajam izdevumam jāuzaudzē muskuļi, jānostiprinās un jānotur augstais standarts, un vēlāk žurnālā varētu parādīties arī Latvijas autoru vai fotogrāfu materiāli.